Re, viss ēters ir te! Valdībai būtu jāiezīmē virziens, kādā tiks samazināti ierobežojumi, lai tādējādi cilvēkiem atvieglotu nākotnes plānošanu. Tā intervijā Latvijas televīzijas raidījumā Rīta panorāma sacīja valsts prezidents Egils Levits un atzina, ka politikai ir jāpiemērojas šā brīža epidemioloģiskajai situācijai. Stāsta Madar Līcīte. Saskaņā ar ekspertu aplēsēm jau februāra vidū varētu tikt sasniegts COVID-19 izplatības maksimums, pēc kā plānots lemt par epidemioloģisko prasību atvieglojumiem. Valsts prezidents uzsver, ka politiķiem jautājumus par ierobežojumiem ir jākonsultējas ar ekspertiem, pēc pieķa sasniegšanas pakāpeniski samazinot ierobežojumus. Tas būtu arī jāpasaka skaidrāk vēl, teiksim, kādi ierobežojumi tiks samazināt, vai vismaz tas virziens. Tādēļ, lai cilvēku var jau plānot, un man jāsaka, ka izskatās tā, ka varbūt pavasarī vai pavasara beigās tiešām šis Covid vilnis varētu būt pabeidzies. Valsts prezidents aicina Saeimas deputātus jau tuvākajā laikā lemt par darbu klātienē, jo strādāšana attālināta parlamenta gadījumā pieļaujama tikai ekstrēmā situācijā. Lūdzu, deputāti, nāciet klātienē, tuvākā laikā pieņemiet tādu regulējumu, tas ir iekšējās darbības regulējums, man jāsaka, Saeima ir autonoma, organizēt pati savu darbu, un tuvākā laikā vajadzētu lemt par to, kā atsākt darbu klātienē. Prezidents arī norādīja, ka deputātu runāšanai caur ekrānu esot tikai 50% efektivitāte. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.